blakus, blakus, sēdēt. Labrīt, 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 Bumefēm suņbūdā. Studijā Artus Kaimiņš. Kur nav tik droši, kā suņbūdā? Vau, vau, vau. Labdien, labrīt, labvakar, sveicināt visapkārt, sveicināt labvakar katrā mājā, katrā datorā vai projektora sienā. Jūs šobrīd, dāmas un kungi, jūs skatāties Juliju Krūmiņu un Gunāru Ķirsavu mīļāko raidījumu Suņu būda. Pie mums šodien ciemos ir vienotības pārstāve Lolita Čigāne. Labdien. Labdien, Lolita. Pie mums šodien ciemos ir jurists Ivars. Kā tev uzvārds bija? Redisons. Pasaka normāli. Ivars Redisons. Ivars Redisons. Jā. Un pie mums šodien ir Rita ar uzvārdu Našaniece. Absolūti pareizi. Absolūti pareizi. Tātad, dāmas un kungi, šis ir tas raidījums, kur jūs, nu smieklīgi, ne, bet jūs neredzēsiet vairāk nevienā citā, ne kaut kādos Delfos, ne kaut kādā TV netā, ne Apollo vai es nezinu vēl kādā. Varbūt spokos TV net kāds būs ielicis, bet nu tā vairāk nekur. Viss tabū mums ir, mēs esam tā kā noņemti no trases. Tagad vienīgi atliek jums suņubūda.tv. Paldies visiem, kas aizpildīja šīs te daudzās anketas, tūkstošiem vai kaut ko interesanti, ko lasīt ir. Uzreiz pie lietas. Dāmas un kungi, Jānis Domburs, Johaidi Janka, kas ar tevi ir noticies? Es skatījos tavu raidījumu, kur tev bija tagad valdošās partijas, ja, visas pēdējā raidījumā, un tu biji paņēmis sudrabu, tai, kurai Putni, manuprāt, galvā. Pasak man lūdzu, kādā sakarā Ingūna sudraba bija pie tevi studijā pie valdošajām partijām? Es jums paskaidrošu, ko tas nozīmē. Tas nozīmē, ka tādā veidā skatītājs jau tiek nozombēts, ka sudraba ar savu no sirds Latvijai, jau it kā kaut kur ir iekšā, kaut kādi mistiskie reitingi un tā tālāk. Jāni, man tev ir otrs jautājums. Kur tu esi pazaudējis savu mojo? Ko? Kur viņš ir pazudis? Es nesaprotu. Tad vai nevajag šitos te, nu tad, nu, kur ir? Kas ar tevi ir? Es no tevis mācījos, un tagad man nav no kā mācīties vairāk. Kāpēc tu līdz galam nenobombīji to Urbanoviču? Kāpēc tu līdz galam nenobombīji to Ingu un kas tur bija? Kas tas ir? Tas ir, kas tu tagad pateiks, ka tu neesi nopirkts vai kā? Tā patās, kā Šlesers tev aizstāvē. Jāni, tā viņš teica. Spirits and Wine. Pārsteidzoša iepirkšanās. Netērē laiku, tērē naudu. Suņu būda, vau! Labi, palīd pie ģēles. Tagad mums ir... Nu, zini, tā kā... Es saprotu, ka mainīt no šīs studijas ir grūti kaut ko. Vārt pakā painformēt. Nu, tad mēs painformēsim. Atceramies par trešās vidusskolas direktoru, kuram ir seksportālos vismaz 4 profīli. Vienkārši atceraties priekulis, ja? Trešā vidusskola bērni 1. septembris uzmanās, manuprāt. Tātad, Ivar, mums ir tāda lieta, ka
Centrālā vēlēšana komisija devusi zaļo gaismu parakstu vākšanai referendumam par referendumiem. Šis būs sarežģīts raidījums, jo referendums par referendumiem, ko tas nozīmē, īsāk sakot? Tauta patur iespēju noraut stopkrānu, ja Saeimā ir kādi negodīgi likumi. Arī valsts prezidents. Ok, Ivar, izstāst normāli. Tā kā, ko tu cepies? Kas tev nepatīk? Šajā gadījumā ne jau es cepos, bet ir mums viens pamatdokuments, kuru saucvērnējas Atvesme. Tajā ir pirmais un otrais pants. Jā. Tie nosaka, ka vara Latvijā pieder Latvijas tautai. Paga, man ir bijuši džeki no vienotības, kas nezin, kam pieder Latvijas valsts. Varbūt mēs ejam uz tu, jā? Arī mēs ejam uz tu, jā, drīkst, jā? Tātad, Lolita, kam pieder valsts? Tā tad smiekli. Satversmes otrais pants. Suverēnā vara pieder Latvijas tautai. Latvijas tautai. Dāmas un kungi, uzmanīja uz ekrānu. Vai es ievēroju, ka šobrīd valstī tiek pieņemt lēmumu, kas apdraud tavas iespējas un tiesības piedalīties savas valsts veidošanā? Latvijas Republikas satversmes 1. un 2. pantā rakstīts, ka Latvija ir neatkarīga demokrātiska republika un Latvijas valsts suverēnā vara pieder Latvijas tautai. Tautas vara izpaužas dialogā ar priekšstāviem Saeimā. Šodienas partijas saņem asu kritiku, ka tās nerunā ar vēlētājiem, tāpēc satversme paredz referendums, ja Saeima atsakās skatīt vēlētāju iesniegtos projektus. Šobrīd Saeima ir noteikusi ierobežojumus, kas vēlētājiem padara praktiski neiespējumu šo projektu ierosināšanu. Ieskatoties vēsturē, redzam, kā Saeima ierobežojumu paceļ no 1000 parakstu 1922. Gadā līdz 154 000 2015. Gadā, ko ir praktiski neiespējams izpildīt. Nekad vēsturē neviens nav savāds tik lielu skaitu apliecinātu parakstu. Bet kur tad paliek satversmē minētā suverēnā vara? Starp citu, lai varētu ierosināt iniciatīvu Eiropas mērogā, tev ir nepieciešams gandrīz 23 reizes mazāk apliecinātu parakstu nekā savas valsts ietvaros. Vai arī tev izskatās aizdomīga valdības dotā zaļā gaisma brīvi rīkoties uz divvalodību orientētāju politiskai ekstrēmistu partijai 12. Gadā, neskatoties uz drošības iestāžu iebildēm? Vai arī Saeima šo plānoto darbību neizmantoja kā iegansto, lai ierobežotu visu vēlētāju tiesības? Vai arī tev šķiet, ka vajag saglabāt stopkrānu gadījumību, ka tev svarīgas lietas tiek risināts pretēji tavai gribai un labklājībai? Pašlaik tev vēl ir brīdis pateikt nē savu tiesību ierobežošanai. Nu, tādā valstī dzīvojam. Es domāju, ļoti tāds... Nu, Lolita. Jā. Es redzēšu to vidiku. Bet, nu... Kas ir jā vai nē? Es redzēju vidiku. Es tagad viņu noskatījos. Tagad viņu... Bet jā. Pirms tam tu nebija noskatījusies. Nē, es nebiju noskatījusies. Ok, Ivar, paldies par šo video. Ļoti labs video. Bet, nu, es nepiekrītu viņu saturam. Saturs nav patiesi. Jā, kāds ir kas ir nepaties, lūdzu? Nav patiesi tas, ka kaut kādā veidā ir mainīta satversmes dotā iespēja cilvēkiem piedalīties referendumos. Tu stāsti Ivaram to. Ivars ir jurists. Ierosināt grozījumus valsts likumos vai satversmē. Tā nav taisnība. Kādas muļķības, vai ne? Tā nav taisnība. Vienkārši šobrīd ir tā, ka desmit daļas vēlētāju parakstus vairs nevāks uz valsts, tātad visu kopējo nodokļu maksātāju rēķina. Tas ir viss, kas ir izdarīts. Nē, un ja 22. Gadā, lai parakstītos, bija jābrauc ar zirgu uz vietējā pagastmāju, tad šobrīd var parakstīties internetā. Valsts ir ieguldījusi ievērojums līdzekļus, lai izveidotu davai, iespēju. Davai, bez demagoģijas, klausies, beidz, nē, beidz, Lolita, davai, beidz, tie Lolita, tu, beidz, Lolita, tie ir fakti? Tie ir fakti. Tie ir fakti? Jā, mums no 1. Janvāra 2015. Gadā mums sāks darboties iespēju skaties uz pirkstīm. Vai drīkst uzdot jautājumu? Protams. Lolita Čigāne personīgi nobalsoja likumu. Tātad šo tautas nobalsošanas likumu. Tu biji Delnā, Lolita. Un tur ir ierakstīts, Lolita Čigāne ir apņēmusies, ka 2014. Gada 1. Septembrī būs bezmaksas elektroniska parakstīšanās par visiem jebkuriem ierosinājumiem. Mēs šobrīd izgājām to Golgātas ceļu, dabujām atļauju runāt ar citiem vēlētājiem, un tad mēs gaidām to 1. septembri, sakiet lūdzu, nebija tanī vietā, Latvija LV šobrīd ir tukšums.
No 1. janvāra šī iespēja sāks darboties. Ja domājaties, Dāmas, jūs pieņemat likumu, ka darbosies no 14. gada 1. septembra, pēc 4. dienām. Valsts prezidents 2 gadus atpakaļ ir rakstījis jums vēstuli, ka tas neatbilst satversmei. Tātad satversmei neatbilst, nu, pirmam kārtam nerunāsim tagad par parakstu skaitu, neatbilst jūsu uzstādījums tam, ka politiskās tiesības ir pa maksu. Otrais neatbilst, jūs kā Dauns, es atceros, piedalījāmies apspriedēs, taisījāt kopīgi, mēs rakstījām to partiju iekšējās demokrātijas kodeksu. Nu, sakiet, lūdzu, nekad vienotība ir sanākusi savā kongresā un šo jautājumu apspriedēs? Kongress ir bijis tāds? Pašotājiem. Kongress notiek reizi gadā, un tur mēs apspriežam būtiskus partijas attīstībai svarīgus jautājumus. Jā, jā, stāsta. Nē, nu, paldies par jau iepriekš izveidot attieksmi. Bet, nu, ko tu gribēji? Ko es gribēju? Jā. Es gribēju paskaidrot par šo likumprojektu. Nu, tu paskaidro, tu man paskaidro. Jā, ļoti būtisks likumprojekts. Cik cilvēki ir nepieciešami pēc satversmes, lai ierosinātu referendumu? Nu, pasakiet, tagad, nē, nu, lūdzu, kā mums ir ar faktu zināšanām? Kā mums ir ar faktu zināšanām? Satversme 30 tūkstoši cilvēku paraksts mēs mūžam nekad nesavāksim. Bet tas ir satversmē paredzēts. Pagaidiet, atļausiet lūdzu vienu komentāru. Tātad šobrīd godājumā deputāti vienkārši melo. Nē, nu, es atvainojos. Tātad Latvijas tautai satversme vispār neparedz tiesības rosināt referendums. Latvijas tautai tādu tiesību nav. Tātad referendums vienmēr rosina Saeima. Tātad izlasiet lūdzu vai ne likums. Referendums rosina Saeima. Un šajā gadījumā tātad tie paraksti priekš tam, lai iesniegtu likuma projektu Saeimā. Pilnībā izstrādātu turklāt. Un runājiet un arī patiesību pilnīgi visās detaļās. Tu biji Dalnā, jā, tu biji Dalnā. Tā ir sabiedrība par atklātu politiku. Pareizi nosaukums ir? Nē, nav un tāds nosaukums. Okay, kā bija? Nu tad pamāc man. Tu esi jau deputāti, pamāc. Kas ir Dalna? Tas ir par neatklātību, par meliem. Par ko ir Dalna? Nu, saki. Nu, par ko ir Dalna? Dalns moto, kāds ir? Dalns moto. Tā ir organizācija, kuru sauc sabiedrība par atklātību. Dalna. Ok. Un tagad tu esi, nu, pirms tam tu biji par, un tagad paiet gads, un tu esi pret tev. Es biju par ko tieši? Nu, kā tev liekas, Ivar, nē, par nē, ko nu, viņi bija? Nē, jūs pasakiet, par ko es tieši biju. Tagad mēs uz tu pārgājām. Tajā laikā es priecājos, ka ir viens simpātisks cilvēks, vai nekas runā to, vai nekas ir paredzēts konvencijās par tiesisku un par kārtību valstī. Un pēc tā, vai nekas notiek šobrīd Saeimā, vai ne, nu tas ir šoks. Tātad Saeima ir uzcēlusi sev apkārt žogu, un pēc būtības, nu, tā prasti runājot, kārto lietas caur sētas durvīm. Nu, bet tāpēc jau ir valsts, kam piedara ļoti cienījamiem cilvēkiem, Ivar. Jau tas būtu jāzina tas. Nu, tas nebūtu un, nav tautā. Šie nebeidzamie meli vai nekādā veidā izkropļo likuma saturu, tātad likuma projektu iesniedz Saeimā. Un tālāk Saeima skata šo projektu un, Īsāk, lēmi, sakot, un apspriež. Ko mēs tagad tālāk, tā kā, nu, kas mums būtu jādara, Ivar? Kas mums būtu jādara? Šobrīd, okay, tagad... šobrīd nu, pirmām kārtām jāpasaka tā, vai ne, ka pēc 1. janvāra stāsies spēkā ļoti daudzi slikti noteikumi. Jā. Un tagad vienīgais, kā to var apturēt, tad iet parakstīties, par šo grozījumu atcelšanu. Šeit jūs redzēsiet šo, kā tas ir tie trīs soļi, kā to var izdarīt, un tas ir jādara, jo tas man liekas, es domāju, ka divi, cik tur bija 2 eiro kaut kādi jāmaksā? 2,84 eiro. Okay. Mēs varam to atļauties par kaut kādu veidu savu brīvību samaksāt šādu. Tas ir pie notāra. Konkrēti, vai ne, tad Saeima ir atkāpusies no ANO 66. Gada pakta par politiskām tiesībām, ne Eiropas Savienības pamattiesību hartas, ir atkāpusies arī no regulas numara 215. Jūs izlasījāt satversmes tiesas spriedumu februāra? Jā, jūs izlasījāt? Es lasīju. Jūs izlasījāt satversmes tiesas spriedumu? Tur bija šokējoši lasīt, vai ne? Es agrāko... Vai ir kaut kas, kas jūs nešokē? Tātad šokē jūsu attieksmi pret tautu, vai ne? Tātad tur ir, ka tauta ir nesaprātīga, un tāpēc viņa jāatņem ir tiesības. Kāpēc jūs domājat, ka man ir tāda attieksme? Nu, šobrīd. Klausies, ko tu esi? Šobrīd pēc jums to redz. Nu, kā jūs pēc manis redz? Lolit, kas tev tie pa jautājumiem? Neskati vīru no cepures. Ir pamata teiciens. Jā, tad pasakies lūdzu. Viens ļoti būtis Latvijas tautas teiciens. Pasakies lūdzu, tad ir pilnīgi redzams,
ka jūs darat pretējo nekā līdz tam brīdim, kad jūs ievēlējat Saeimu. Es paskaidrošu, kā. Lai, man tev jautājums ir, zaļā krāsa tagad ir modē, ja? Nu, jums ir tā vienotības krāsa, ja? Tas, kas tev tā ir mana personīgā krāsa, tas personīgā. Man ļoti patīk. Tas ir lakatiņš, ja? Tas ir tas, kas tas ir. Tas ir zakts lakatiņš? Tas ir tas, kas tas ir. Ne, nu pasaka, tas ir zakts. Tas ir mans apģērbs, es piekasos, mēs atnācām šeit piekasīties tev, viens otru es nezinu, uzskatam. Nu, neskatim vīru no cepos. Kāds vīrs, tu pirmkārt esi sieviete, ja? Otrakārt, tu zodzi joprojām tos lakatiņus, kurus tu zagi. Kas tas ir pa jautājumu? Tas ir latviešu valodā kādā, jautājums. Kādā, kāpēc kādā sakarā tas kāpēc ir ar referendumiem? Kāpēc par referendumiem? Es tev jautāju, vai tu zodzi joprojām lakatiņus? Tev ir bijusi praksē tāda lieta, paņem tūplānu, ja, Lolitai, ka tu esi ievedusi šajā valstī lakatiņus, kurus tu neesi tā kā, ne, nu, kā tas saucās, kad tu ieved iekšā, un tev ir, nu, jā, muita tā kā, ja tu neesi viņus muitojis, neko darījusi. Daudz lakatiņus tu ieved, vairākas simts. Tas ir zaktais lakatiņš, vai tie tas ir meli. Tie ir meli. Ok. Kurā vietā es samelojos? Par skaitu. Labi. Sāksim ar to. Cik tur bija tie lakatiņi? Nu, es tagad nenākšu, nesākšu šo lietu iztiksāt. Nu, paga, tu kā vienotības deputāti, cik tu sazāgi lakatiņus? Vispirms. Bet kāpēc tu pasaki? Vispirms. Jā. Mēs nevienojāmies par šo sarunu. Tu vienoties vari vienotībā. Mm-hmm. Tas ir viens. Otrs. Jā, paldies Dievam, ka lūdzu, kaut kur var jā, vienoties. Jā, tu var tur vienoties. Dāmas mm-hmm. un kungi, viņi vienojās. Mēs pasta parunāsim par šo visu tālāk. Tātad atbild uz to, kam pieder tas lakatiņš, tu, nu, tā kā tas ir tavs. Bet vai tas zakts vai nav zakts, atbildi nebūs. Pareizi? Atbildi nebūs uz ko? Vai tas ir zakts lakatiņš vai nav zakts lakatiņš? Zakts kam? Jop, vai, Es atvainojos, mēs esam Es atvainojos, jūs esat tāds pats deputāta kandidāts kā es arī jā. Jums varu uzdot jautājumus. Nu, pajautā, Jā, nu, no. kāpēc jūs izmantojat savu ēteru, piesārņojot viņus ar totāliem vulgārismiem? Kāpēc jūs atmeklējat izstādes, apģērbta izstādes laikā, jūs esiet velosipēdu vestē, kad cilvēkiem ir svētki, jūs atnākat ar ķiveri galvā un jūs atnākat ar vesti pirms pāris dienām, jums kauns nav? Ko? Es nesaprotu, par ko jūs runājat. Es domāju, gan, ka nesaprotu. Visam internetā mēs parādīsim, kā jums ir gaumas cilvēks uz izstādes atklāšanu. Neiet ar atstarojošo vēsti un ķiveri. Ok? Lolita, kur, deputāta par, kandidāta. Es atvainojos, deputāta kandidāts. Tad iesim līdz galam. Jā. Vispirms es esmu jau konstatējis, ka jums ir nopietnas problēmas ar faktu zināšanām. Okay. Protams, jūs varat šeit studijā dzert alu un par visu ieņirkt un ākstīties. Jā. Tā skaitā arī ierēciet par to, kāpēc jūs pats kandidējat vēlēšanās. Labi. Un tad ierēciet arī par Labi. To un runājiet par konkrētu, uz kuras izstādes es atklāšanu es aizgāju. Labi. Un kāpēc jums saturs liekas daudz mazāk svarīgs kā kaut kāds iepakojums. Labi. Kāda veste, kāda ķivere, kāda izstāde? Nu Sāksim kā, ar to. Pagaid, izstāde jau sen jau stāv ekrāna kreisajā pusē. Pē. Jūs to neredzat, tāpēc, ka jums jā, ir zakta lakatiņa. Jā, es neredzu. Nekās... Kā, nē, lūdzu. Šī ir loģiska nekonsekvence. Šīs divas premises neiet kopā. Jums vajadzētu paņemt vienu kārtīgu kursu formālajā loģikā. Labi, formālā loģika. Mēs varam, nu, mēs par paņemsim. Ko mēs šeit runājam? Jūs mēs... esat uzaicinājis cienījamu cilvēku, kas grib runāt par savu sāpi. Jā. Jūs man traucējat ar viņu diskutēt. Jūs jau nediskutējat, jūs pārjautājat jautājumus. Nē, es tagad, tā ne, nav jā. Taisnība. Okay, es centos tālāk. Vairāk izprast, ko Redisone kungs domā ar viņš to, Nē, tu pateici, ka viņš melo. Es teicu, patiesībā, ka fakti nebija patiesība. Jo, fakti nav patiesība. Viņi tagad piekačakarējās pie kaut kādām tādām skabagām, pie detaļām, pie kas nav, kas nav, jūs, kas nav lietas Es atvainojos, bet pie kā jūs, kāpēc jūs šo dārgo ēteru laiku izmantojāt? Kādu dārgo? Tu maksā pa viņu. Tev kāds prasīja kaut ko. Tu atdevi Radio 5, uztaisi Radio 5 vienotību. Tad arī sēdi un klausies viņu. Tev nav jāklausās suņu būda. Šis ir mans kanāls. Okay. Paldies, paldies, es saprotu, uz kādiem noteikumiem šeit cilvēki tiek pazemoti, piesmieti un kāti. Neviens netiek pazemots, kurā vietā Ivars ir pazemots? Nē, nu Rita, viņš šodien pazemotas? Ar šo debatu, jā. Viņš šodien ar šo debatu, viņš ir atnācis nopietni sagatavojies, es gribu dzirdēt, ko viņš sacīja. Konkrētā gadījumā, mēs par referendumu pamaksim to viņu. Tiešām mēs pievienotos Lovitai, kā vajadzētu turpināt sarunu par konkrētu lietu. Mēs bišķiņā, ja mums ir vēl baigi daudz tējums, ejam tālāk. Jo runa šeit bija par to, tad Čigāns kundze pateica, ka es runāju nepatiesību. Tātad ir konkrēta ministra, tas ir valsts prezidenta vēstule. Tātad nosūtīja 27. Novembrī 2012. Gadā Saeimai, viņa Saeimas mājaslapā izdalīt visiem deputātiem, un valsts prezidents brīdina,
deputāts, kad pārkāpuši likumu, pārkāpuši satversmi un brīdina jau līdz 2014. gada 1. septembrim nebūs atrisināta iespēja īstenot politiskās tiesības bez maksas, tad viņš prasīja šo likumu atcelt. Un personīgi Lolita Čigāni nobalsojusi likumu, ka 2014. gada 1. septembrī būs ieviesta bezmaksas elektroniskā parakstīšanās, ko īstenots ar portālu Latvija LV. Šobrīd tajā portālā ir rezervēta vieta un ir tukšums. Tātad tieslietu ministrija neko nav izdarījusi, valdība nav izdarījusi un šobrīd ir likuma projekts un ir pagarināt termiņu. Tātad jūs vienkārši esiet, nevis es samelojos, bet jūs samelojoties vairākas reizes. Un galvenā samelošanās ir bijusi tā, un nekādā veidā tapa šis likuma projekts. Tātad jūs to ļoti labi ziniet, ka Dambrauska valdība divas reizes, tātad 2010. gadā un 2011. gadā iesniedza likuma projektu veikt grozījumus likumā par tautas nobalsošanām likuma ierosināšanu. Un valdība, tieši Dambrauskais uzsvera valdība, neprasīja ierobežot tautas tiesības. Tātad tur bija tehniski labojumi, tie, kas ir vajadzīgi. Vēlētājiem ir jāzina, vai kas te ir pa cilvēkiem, kas vāc, un no kurienes ir nauda. Bet jūs, un tātad šajā gadījumā nevis Lindermans, bet Saeima pieņēma lēmumu rīkot referendumu par krievu valodu Latvijā. Starp citu, Latvija Eiropas Savienības dalība valsts. Un ieviešot krievu valodu Latvijā, jūs būtu ieviesuši visā Eiropas Savienībā krievu valodu. Tātad jums vajadzēja prasīt atļauju Eiropas Savienībai. Īsāk, Ivar, ejam tālāk, Lolita, lai ievelk gaisu, padzert ēju, paņem šokolādu. Rita, pastāsti, kas tev ir uz sirds? Faktiski, mana tēma, laikam, šodien ir tomēr saistīta ar lietu, ko es nodarbojos jau kādu vairākā gadu. Tādā sacīsim, nonākot, zinām, šoka stāvoklī vērojot, kādas ir imigrācijas politikas. Dāmas un kungi, runē par uzturēšanās atļaujām, tās, kuras mēs varam nopirkt. Jā. Cik maksā tagad tā uzturēšanās atļauja? Uzturēšanās atļaujas patiesībā nepārdod kā tādas. Jā, jā. Viņas piešķir par zināmām tur, teiksim, grupām vai par mācībām. Vai jo projām viņas tā kā piešķir un tagad jā. No 1. septembra vai kad būs kaut kas dārgāk? Jā, es varbūt tur uz tiem skaitlīšiem. Tātad ir, kopumā mums ir viena Valmiera. Tas ir apmēram, lai mēs redzētu to apjomu. Valmieras iedzīvotāji skaitam līdzīgi. Cik Valmiera IT iedzīvotāji aptuveni? Kaut kur tur pāri 70... 70 tūkstošiem, jā? 75 kaut kas ir. Ok, labi, jā. Tad tās ir uzturēšanās un arī termiņu uzturēšanās atļaujas. Diemžēl tāds īpaši precīzs dats pilsonīgas un migrācijas lietu pārvaldes lapā nevar iegūt. Es tiešām gribēju redzēt gan pa vecumu grupām, gan faktiski arī to dinamiku, kas atspoguļot, kas reāli notiek Latvijā. Man ir darīja uzmanīgi tas, ka tiek manipulētas, kad ir dažādas manipulatīvas tādas narratīvas stāsti, vēstījuma attiecībā uz šo narratīvas stāsti. Lolita, kāpēc tu esi vienotībā? Kāpēc tu esi vienotībā? Jo man tā nopietni atbildēt, no, vai, atbild, vai tev es atvainoju tavā stilā atbildēt. Kā tu gribi? Ja? Kā tu jūties? Atbild tā. Jo es izjūtu atbildību par šo valsti. Man okay. aug divi dēli, un jā. Es vēlos, lai viņi dzīvotu vispirms savā neatkarīgā valstī, uh-huh. turklāt kvalitatīvā. Neatkarīgā kvalitatīvā. Labi, ejam tālāk, negatīvā, jā, mēs runājam. Man īstenībā neinteresē partijas, un patiesībā neinteresē jā. Politiķi. Čigāne man ir, tā teikt, principā simpātiska politiķis, ar citu desmitās saimas okay, lietā. Okay, okay, viņa ir balsojusi pret imigrācijas likuma grozījumiem, bet neskāpēc, teiksim, noticis... Neskāpēc paiet kaut kāds laiks un atkal nu, viss notiek. Redzi, jā. Faktiski šī ļoti īpatnējā termiņa uzturēšanās prakse nekustamiem īpašiem, viņi faktiski ir uztaisījis bumu arī citās uzturēšanās un termiņa uzturēšanās atļauja grupās iekās, bet viņai nav analogi ne Lietuvā, ne Igaunijā. Mūsu termiņa uzturēšanās par nekustamiem īpašiem prakse ir orientēta tieši uz ģimenēm, kas iebrauc šeit. Īsāk sakot, uz dzīvi. Jā. Man ir jautājums... Lolita, tev no diviem suņiem.
Es zinu, ka tu nezinu, kas tas ir, bet nē, tas nekas... Nu, man ļoti patīk cilvēki, kuri ir tik bailīgi, ka viņi nevar atklāt savu īsto vārdu un uzvārdu. Kādu viņiem bailīgi? Viņi tev pie tevis atbrauks, viņi nobrauks tavu māju. Kā, kas ir? Zem anonīmiem nikiem jāslēpjās, bet tas... nu labi, labi, es cienu šo vīrietisko vai sievietisko drosmi, es klausos. Tātad pirmkārt, tas ir bezalkoholisks alus, otrkārt, dievi suņi, tas ir motoklubs, ja? Tad, ja tiek nopirkts nekustāmais īpašums, kā cilvēks pēc tam no Latvijas, jūs viņus dabūsiet prom, kad termiņu uzturēšanās atļauja beigsies. Ja nekā, tad tā arī sakiet saviem vēlētājiem. Mēs tirgojam dzīves vietas Latvijā. Jautājums, lūdzu. Jautājums par ko, kā viņi aizbrauks? Nu, nesaprot, rita saprot. Nē, nu, es gribu precīzi atbildēt. Nu, es gribu precīzi. Jā, tiek nopirkts nekustāmais īpašums, kā cilvēku pēc tam no Latvijas dabūsiet prom, kad termiņu uzturēšanās atļauja beigsies. Jā, nu tā tiek dot uz 5 gadiem. Tātad, nu, viņš saņem šo termiņu rita. Uzturēšanās atļauju un ir jautājums par to, vai viņi tiek pagarināti. Rita. Es tiešām cienu Olītas loģisko prātu, bet es atvainojos. Pēc 5 gadiem viņi būs šeit, un viņiem būs uzturēšanās atļauja pagarinājums. Plus, kā ļoti cienījamā pērniece Akulē no Providus atzīmē, viņiem arī ir strādāšanas tiesības. Plus, ja viņi ir uz uzturēšanās atļaujas, es atvainojos, uz nekustamā īpašuma pamata saņēmuši uzturēšanās atļaujas, atļauja tas nozīmē, ka viņi strādās faktiski bez valodas zināšanām. Kas arī notiek. Es šovasar tikos ar ļoti daudziem cilvēkiem, kas šeit ir iebraukuši, un kuriem darba vietās frizējot kādu, ir vajadzīgs tulks, tā kā neiet uz visām frizētavām. Ar tu varat palikt ar man liku ir ļoti pauri. Labi, man ir vai, ļoti labi frizētājs. Slāvās drīkst. Saki, vienu piemēru no prakses. Saki. Tātad ir tautai iestāstīts, ka nāk ļoti liela nauda valsts budžetā vai ne no uzturēšanās. Tās tiek stāstīts, jā. Tātad patiesībā, kas tie, kas atbrauc, tie samaksā tam, kuram pieder šis īpašums, un parasti šie īpašumi pieder citiem ārzemniekiem. Tātad Latvijā īpašumu latviešiem tikpat kā vairs nav. Tātad reāli tā nauda, viņa aizceļo projām momentāli kaut kur citur, tātad nauda kā tāda nepaliek Latvijā. Un valsts ko saņem? Nu, valsts saņem vai ne notāru starpniecību, tur tās ir niecīgi procenti, Un realitāte, tad man lūdzu palīdzību viens uzņēmējs, pret kuru vēsās reiderismas, un atklājās tāda interesanta lieta. Tad darbojās firmas, kuras vervē Krievijā cilvēks, viņi saka, tā jūs gribētu Eiropā tikt. Naudas jums nav, mēs jums aizdosim. Mēs jums palīdzēsim, mēs jums aizdosim. Pauze, komats. Spirits and wine. Pārsteidzoša iepirkšanās. Netērē laiku, tērē naudu. Suņu būda, vau! Wow. Lolita, vai tu gribi, lai tavi, nu, abi dēli, tu teici tikko, tevi divi dēli, tu gribi, lai viņiem ir krievas sievas? Paklau, vispirms es respektēju cilvēku individuāli brīvu izvēli, jā. Un es varu gribēt visu kaut ko. Jā. Bet tas tādā personiskā līmenī. Ja mēs runājam par uzturēšanās atļaujām, būsim šī ir šlesera iedēta oliņa. Šlesera iedētāji oliņai ir piedzimuši izšķīrušies cālēni, viņš ir izaudzis par vienu lielu neglītu vistu. Okay. Es vienotībā biju tas cilvēks, kas pirmais runāja par to, ka esošās termiņu uzturēšanās atļauju pirkšanas caur nekustamā īpašuma iegādi kārtība Kāpēc ir faktiski anti-sankcijas. Kāpēc jūs neesiet Eiropas to beiguši? Eiropas Savienība uzliek Krievijai Kāpēc sankcijas. Kāpēc jūs neesiet to beiguši? Tāpēc, kad atšķirībā no Ritas našinieces, kas var uzskatīt, ka viņi var dabūt cauri un var proponēt visradikālāko variantu, atteikties no šī. Es esmu deputāts, un es zinu, ka lai būtu kaut kādas izmaiņas, kādā šlesera iedētā likumā, ir vajadzīga vismaz 51 balss. Jā. Tātad, es uzskatu, ka šis variants par to, ka mēs šobrīd esam ievērojami pacēluši ieguldījumu vērtību, piesējuši to kadastrālai vērtībai, tātad, lai nevarētu uzpūst cenu kaut kādai suņu būdai, reālai suņu būdai. Tas nav kaut... Un tas, ka mēs esam paredzējuši, es varu pabeigt, šie ir svarīgi fakti, tas, ka mēs esam paredzējuši, ka ir arī jāiegulda ekonomiskās attīstības fondā 5% no šī darījuma cenas, tas ir panākums. Bija cilvēki, kas gribēja, lai tas stājās spēkā no 15. Gada 1. Janvāra, bet mēs frakcijā nostājāmies ļoti stingri, ka mums tas ir vajadzīgs ātrāk. Cik? Tāpēc tas būs no 1. Cik? Septembra. Mūsu frakcijas viedoklis bija, ka tam ir jābūt no jūlija. Atvaino, tātad, kas ir vienotībai viens no lielākiem sponsoriem?
Tu nezini? Es, tev nav vispār nekādas sajēgas par to? Par sajēgas par ko? Kas ir lielāk, viens no lielākiem sponsoriem? Nē, es neesmu tagad saskaitījis. Tas ne, es tev varu palīdzēt, jo man darīt nav ko. Es te kaut kādās suņbūdās te sēžu, vai ne reju virsū, vai ne ģīpst cilvēku un tā. Excelīti esat uztaisījis. Excelīti es nepārzinu. Ne, es nepārzinu, tad nācīt pie manis pamācīt. Es nenākšu. Nu, kāpēc? Nē, es labprāt Excelīti pamācīt. Šī instāts ir Latvijā, ja? Latvijā viens no arī lielākajiem ziedotājiem, manuprāt. Ir tiešām, ja? Kurā vietā? Čurās ietā, Lolita. Ir tā, ka ir Latvijā, kas ir nekustāmais biznes, viņi paņēmuši kredīt ļoti daudz lietas, tā kā tās nam īpašumi ir uzbūvēti un tā tālāk, lai viņos dzīvotu cilvēki, jo mums ir ļoti daudz aizbraukuši provams, veicināt visapkārt, ir vajadzīgi cilvēki, kas tur dzīvo. Un ir šī te, manuprāt, Rietumbanka, ja, kas tagad ir šos kredītus izdod. No Rietumbanka ļoti tu saki par to, ka firma ir, kas Krievijā savāca cilvēks, kas ļoti tā kā lūdzu, kas vienkārši vēd iekšā, mums nebūtu, nu, tā kā metro, ja mēs te būvēt. Mums vēd te iekšā. Mums ir mājaslaps, kas ir speciāli viņiem paredzēts tiem šiem Krievijas iedzīvotājiem, kur viņi var apstīties kādā tā kā McDonald'ā var Big Mac nopirkt to īpašumu. Vispār tev pat nav jāatbrauc uz šo valsti, lai tu šeit dabūtu šo uzturēšanās atļauju. Un līdz ar to vienotība, manuprāt, ir arī lobējuši šo te, un nav ko te šleseram bumbas, tā kā šūt klāt, arī ir pa ko, 100 punktu noteikti, bet tad arī jūs neesiet bez vainas, atvaino man. Nē, Loli, kurš šeit tā, ir bez vainas? Lali, daram tā, šajā gadījumā es, daram tā. Tiešām? Tavā vietā vajadzēja būt šim kungam, bet šis kungs, zaķis vārdā, tiešām savā uzvārda, tiešā sejā, nu, tā kā, nu, bēg no manis. Neciek klausu un neatbild un tā tālāk. Jau sistemātiski. Es pie jums atnācu. Tas tāpēc es, man tas jānoklausās. Tāpēc es novērtēju. Pabriks arī aizbēga. Pabriks bija gatavs nākt, uzzināja, kad būs našanies. Šk, prom. Tad, kas mums tur vēl bija? Nu, tur bija vēl pāris vienotības. Jā, lūdzu, saki. Es tomēr gribētu respondēt uz Lolitas repliku par radikālismu. Es pastāstīšu, faktiski man tas ļoti smieklīgi, jo tāds cilvēks, kurš, piemēram, kā es, kurš īstenībā runā piecās valodas un strādā ārzemēs, kurā kaut kādā absolūti kolektīvā un ar izteiktām kosmopolitiskām ievirzēm un novirzēm, tiek nodāvāts par radikāli. 2010. Personīgi, es teicu par uzskatiem un piedāvājumu. Uzturēšanās atļaujām. Jā, par uzturēšanās atļaujām. Iziet no šīs loģikas, pēc būtības radikālas ir jebkuras valstis, kurām ir strikta imigrācijas politika. Uzturēšanās atļauja par nekustamo īpašumu, tad neradikāļi, ir šādas valstis, Bulgārija, Grieķija, kaut gan arī tur ir uzlikti daži ierobežojumi, kas faktiski to, labi, un arī dzen Kipra. Ir divas valstis vēl, kas ir... Mums ir vislētākās šīs atļaujas, pareizi? Viņas bija vislētākās, bet... Tagad no 1. septembra būs dārgāk. Jā, bet tu saproti, es esmu runājis ar cilvēkiem, kas nodarbojas ar šo. Jā. Neviens, nevienu tas neuztraut. Pirmkārt, līdz 1. septembrim visi tie, kas ir iesniegušies, nevis nopirkuši, bet iesniegušies, varēs dabūt vēl par lētajām cenām. Te ir tāds mājas laps, vai ne? Mēs te parādīsim, jūs te redzēsiet screenshots. Situācija ir tāda, ka vidna žiķļestu v Latviju. Sniega, es nemāk rīvas tik labi lasīt. Īsāk sakot, Lolita, tu zini, kur atrodas viens no juristu kantoriem, kas apkalpo šos cilvēkus uz jautājumiem, kas... Nē, es neizmantoju viņu pakalpojumu. Nē. Es taču tev nešu bumbas klāt, ka tu viņus izmanto. Es vienkārši saku, vai tu zini, kur tas juristu kantors viens no viņiem atrodas? Nav nejausmas. Manuprāt, viens no viņiem atrodas Antonijas ielā 7. Vai tu zini, kas ir Antonijas ielā 7? Dzirdēt kas ir Antonijas ielā 7? Pastāsti. Biroju ēka laikam, jā. Kas tur pārsvarā īrē tos birojus? Administrātori nav, nezinu. Maksāt nespējas administrātori, jā. Arī mūsu, nu jau šobrīdējam tieslietu ministram Gaidim Zeibotam, pareizi uz Bērziņš. Sorry. Es vēl mācos. Daudz mums tie bērziņi. Pa bērziņiem mēs vēl runāsim šodien arī. Parunāsim. Par citiem administratoriem. Tad kā viņam bija gaidis? Kā? Nu, bērziņš. Nu, lai viņš ir bērziņš, jā. Tas, kurš ir tagad tieslietu ministrs, jā. Mm. Viņam tur ir birojas, manuprāt. Un viņam tur tā kā, nu, tā tie draugi tur sēž apkārt, nu, kolēģi un tā tālāk. Mm. Tātad visa šī te Nacionālās apvienības tā, kur visa tā lieta notiek, ir Antonijas ielā 7, kas patiesībā arī, manuprāt, apkalpo šos te cilvēkus. Kas vēlās šīs te atļaujas pirkt? Tas ir normāli jurista.
Kā tev liekas? Nu, ir kaut kāda ētika, zin kā, nacionālā apvienība visu Latvijai. Pagājušā. Nu, neko krieviem vienkārši izstāvjot. Pirms diviem gadiem, kad bija šis skandāls ar Saeimu, ka Saeima vispār nevienā neklausījās, viņa pat neklausījās pro vidus, kas protestēja šeit tautas tiesību atņemšanai, savējos viņu noliedzādi. Tātad, ko nozīmē savējie? Visi latviešu tauti ir savējie. Tātad, nu, jūs pirmām kārtām, jūs tagad iznīcinat latviešu tautu. Tātad, jūs aģitējat vai nekad jāvēršās pret krieviem un tāpēc jāņem tautai tiesības rīkot referendums, patiesībā nevienai latviešu biedrībai nav pusmiljons eiro, sarīkot kampaņu. Bet mēs tiešām gribam piedzīvot vēl vienu tādu pazemojumu kā divvalodības referendumu. Bet to, to nolēmāt jūs rīkot personīgi, Lolita Šigāna kundze, ne jūs balsojāt, ka jārīko referendums. Tas bija likumā paredzētajā kārtībā. Tad, kad CVK bija lēmusi par to, ka par šo iniciatīvu varēs veikt, nemelojiet auditorijai. Es pati parakstījos un vērsos Satversmes tiesā, lai šo lēmumu apturētu. Satversmes tiesa tajā laikā lēma, ka kārtība ir maināma, jūs ka Satversme ir nobalsot, vai ne, ka to jautājumu nevar nodot. Varbūt apsēdīsimies vienreiz kopā un iziesim cauri konkrētiem faktiem. Tad mēs tā nesatrauksimies. Pirmām kārtām, tā jūs radio klausītājiem informējāt nepareizi, kad likums pieņem ar 51 balsi. Tā ir nepatiesība. Pieņem ar pusi no tiem, kas atrodas zālē. Jā, ir visi 100 ieradušies. Es pie tiem cītīgajiem deputātiem, ka visi ierodas. Atkal jūs melojat, vai ne? Tātad 51 balsts, tas ir kvalificētais vairākums, ir atsevišķi likumi, kā valsts prezidenta ievēlēšana. Bet šajā gadījumā, piemēram, tautas tiesību atņemšana, jūs nobalsojāt 48 balsīm, un pēc tam bija krāpšana. Krāpšana tādā veidā, kad Ambrauska valdība ierosināja tādus maziņus grozījumus. Tā jūs otrā lasījumā aprīlī piespērāt klāt, vai ne, kad vajag ieviest tādus grozījumus, kas vispār nav paceļami. Un, teiksim, tas juridiskais nonsens ir pat tāds, ka jūs esiet no... Čepānis kundze nodarbojas ar juridisku nonsensu. Čepāni ir, manuprāt, ļoti slikts pedagogs. Sāksim ar to. Es nezinu, ļoti cienījama vai kolēga. Vai ne, cienījama cilvēks, es jau saku, jā. Nu, vai Lolita uzskata, ka šobrīd situācija ir okei? Okay? Lolita. Ar ko? Nu, ar šo te jautājumu, par ko mēs te runājam. Ar referendumiem? Tagad. Nu, jā, ko mēs te tagad runājam, ko te ir rīvājums. Jā, es pateiktu. Ok, ejam tāpēc, bet prasiet konkrēti. Es prasīšu, ir, jā. Ir Saeima nobalsojusi deputāta ētikas kodeksu. Un tātad deputāts nedrīkst rīkoties pret vēlētāju interesēm. Šobrīd ir jautājums, kas ir koalīcijas padoma, ko neparedz neviens likums. Ja, bet jūs sanākat koalīcijas padomē, maziņš bariņš, bez kādiem projektiem nolēmjāt grozīt Satversmi. Ejam uz priekšu, kadies. Es arī sagaidu, ka vienotības ētikas komisija uzskatīs šo par pilnīgi normālu savu biedru rīcību. Man ir jautājums, tā pavisam māte, davai easy peasy, ja, Lolita, jūs uzbūvējat nevis... Sorry. Sit man vēl. Vida ēka ir tāda lieta, ja? Tika uzbūvēta uz ļoti, ļoti neizdevīgiem noteikumiem Latvijas valstī. Pareizi? Pareizi. Kāpēc tā? Nu, jūs tā kā, nu, esat pieļāvuši tādu situāciju, ka šo līgumu laust ir vēl neizdevīgā. Kas pie ruļiem bija? Nu, kas bija pie ruļiem? Es personīgi noteikti. Nu, pagunājā, un es to līgumu arī šobrīd, personīgi neslēdzu. Tu šobrīd esi vienotības seja. Stāsti, kas bija pie ruļiem? Nu, nesakot jautājumu. Nu, tad, kad šis te viss projekts tika iesākts, un viss šī te valsts viņam ēka ar Vaškevicu sievas zēme, un viss to te, kad tiek mainīti nu, noteikumi. Jā, es zinu, par ko jūs runājat. Tas nav vienotības projekts. Nav vienotības. Nē, tas nav vienotības projekts. Un ja kas tad vienotības ministra vadībā tie noteikumi tika padarīt labvēlīgāk? Jā, tādu kā tagad, ka mēs maksājam 500 tūkstoši, man liekas, gadu mēnesī, ja? Cik mēs maksājam? Nu, jautājums nezinu, vai... Ja? Nē, nu, apmēram es zinu, man nav mēs priekšā sagatavot. Mēs maksājam, man liekas, 500 tūkstoši par māju, ko mēs esam paši uzbūvējuši, kur mēs īrējam. Ja? Jā, nu, tāpēc arī tad, kad Latvijas valsts slēdz vienošanos ar starptautiskajiem aizdevējiem, viens no noteikumiem bija, ka valsts vairs neslēdz privātās labi. Publiskās partnerības, jā, labi, jo tā ir viena liela schēma. Labi, kāpēc Gausam ir 40 tūkstoši eiro mēnesī? Nu, tāpēc, ka viņš konkurē ar industrijas pārstāvjiem Eiropā un pasaulē. Kas ir pie ruļiem? Pie ruļiem kur?
Tātad jautājums nav saprasts, ja? Kas ir atbildīgs par viņa vietu, tur, kur viņš ir? Nu, politikas veidotājs, protams. Kas ir politikas veidotājs? Satiksmes ministrija, ministru kabinets. Kas ir satiksmes ministrijā, ir ministrs? Nu, es to nenoliedzu, tā ir vienotības atbildība. Vienotības atbildība, protams. Vienkārši ejam tālāk. Jā. Kā sauc šo sievieti? Nu, Lūdzu. Vārds ir Lūdzu? Ok, Lūdzu, labi. Man ir tā, ka es zinu, kā var izcelt piķi. Klausies, Ivar. Zini, kā var 500 000 mēnesī izcelt? Skaties, tev vajag būt par maksātnespējas administrātoru. Un, nu, Lolita, man tev ieteikums tāds. Tu cik reizi jau esi bijusi saimā? Vienreiz ir? Es esmu vienreiz, šis ir mans otrais sasaukums. Es esmu pārvēlēts. Ok, tu esi pārvēlēts. Tad tev nevajadzētu tos lakatiņus vairāk, tā kā, nu, tas ir pa maza. Saproti, vajag, nu, vajag pizģīt vairāk. Vajag daudz vairāk. Tā kā tā dara, reku, šitie te džēki. Es tev parādīšu. Skaties. Tātad. Dāmas un kungi, iepazīstieties. Latvijas pasaka. Veiksmes stāsts. Šeit, manuprāt, mēs redzam, ka ir Latvijas Krājbanka. Latvijas Krājbanka mums aizgāja pa burbulu. Lolita, nemeloja? Aizgāja pa burbulu? Aizgāja. Latvijas Krājbanka šobrīd ir maksātnespēja, kura apkalpo 5 cilvēki šobrīd. Manuprāt, KPMG Baltic ir tāds uzņēmums, pa kuriem mēnesī šie te 5 cilvēki aptuveni saņem 500 000 eiro plus administratīvos izdevumus. 500 000 mēnesī. Tā, kad tas viss process beigsies, viņi izcels aptuveni 30 000 000 eiro no šī te projekta. Ir tāda anekdote, ka, ja tu gribi, lai tev tā kā nauda bankā nepazūd, tad neliec tajā bankā naudu, kurā liek Raimonds Pauls. Raimonds Pauls ielika tajā te bankā Baltija. Bija tāda lieta, Lūdzu? Es godīgi sakot, ir Krājbankā. Doli, te ir tikai retoriski jautājumi šobrīd. Tātad runa par to, ka ir tāds Ozoliņš Jānis, es taču tev teicu, ka mēs būsim atpakaļ pie Bērziņiem. Ir Bērziņš Jānis. Pagaidām pie Ozoliņiem. Nu, paga, reku Bērziņš Jānis, Ozoliņš Jānis. Tad ir Jurcāns Aivars un Mārtiņš Karstais, kurš manuprāt ļoti, nu, pat manuprāt ļoti labdraudzējās ar vienotību, vai tad ne? Es nezinu, es viņu nedraudzējos. Es taču zinu, ka tu ne, tas nekās. Man vienkārši tā liekas. Un šie te cilvēki, tā kā iedomājieties uz pelnu uz 500 000 mēnesī. Tas ir tā, nu, ok, lai tā būtu. Bet ziniet, ka pēc, teiksim, nekas par šo te lietu netiks darīts un, nu, tā kādu laiku. Arī, es saku, man tā tikai liekas. Lolita, kā sauc šo kungu? Te ir rakstīts. Jā. Ko jā? Pirms tam tev bija labi, tagad tev ir jā. Nu, mēs esam te kaut kādā pirmās klases eksāmenā. Priekš, nu, citiem cilvēkiem varbūt ir interesanti. Viņi neredz katru dienu šo cilvēku. Tātad jums rokās ir valsts ģenerāla prokurora Ērika Kalnmejera fotogrāfija. Viņam ir meita, dāmas un kungi. Meita, manuprāt, dzīvo kopā Bērziņā. No, mēs esam aizgājuši valstī līdz ģenerāla prokuroram. Es nezinu. Kāpēc jūs šo te diskutējat šādā formātā? Nu, sauciet tos cilvēkus un uzdodiet tos jautājumus viņiem. Paga, Lolita, klausies. Davai vēlreiz. Es saucu jo Zaķi. Tas, Lolita, paglausies. Tas, ka visi zogu, visi ir slikti, visi pretīgi, ka es zogu, to mēs varam pateikt Lolitiņ, visi. Nu, paga, tu tos nu, lakatiņus, tu, paga, tu lakatiņus ieved vai neieved? Tu likumu pārkāp vai nepārkāp? Jā vai ne? Klausieties. Jā vai ne? Paga, Dombur, skaties, kā vajag. Jā vai ne? Tu lakatiņus ievedi vai neievedi? Tanī brīdī es pārkāpu. Jā vai ne? Konkrēto ievešanas apjomu. Jā vai ne? Lolita, koncentrējies. Jā vai ne? Varbūt jūs koncentrējieties. Jā vai ne? Varbūt jūs koncentrējieties uz kaut kādu normālu. Uz mums skatās Domburs. Ziniet, līdz Domburam jūs neizaugsiet šādā veidā. Dievs, paldies Dievam. Nu, varbūt jā, paldies. Vai mēs atgriezties pie tautas nobalsošanas likuma? Ok. Jo šī tēma, ko jūs pacēlāt, un ļaudis ir ļoti neapmienāt, viņi vēlētos iesniegt Saeimā likuma projektu, bet tagad Saeima uzcēlus apkārt žogu sētu, jā. Un nerisina. Un tāpēc nevēlties pieminēju koalīcijas padomi. Tātad Lolita Čigāne ļoti labi zina, ka tas ir antikonstitucionāls veidojums, ka sanāk cilvēku bariņš, ko neviens nav vēlējis. Paga, pulcēšanās brīvības atversmē atļauta. Tā ir viena no pamatbrīvībām. Cilvēki var pulcēties bez īpašas atļaujas kādām jautājot. Pulcēšanās brīvība, tāpat kā vārda brīvība, vai tad nav absolūti? Tagad tā, būs garā doma. Ivar, tev ir absolūta taisnība. Lolita,
daļai tev nav vispār taisnība. Mēs par uzturēšanas atļaujām tā garā doma ir tāda, ka bišiņi davai skatās aiz muguras, kas notiekās. Tāpēc, ka jūs par šīm lietām nekur nedzirdēsiet, nekur jums tā kā nestāsta par šīm. Tā ir kā ir tāds referendums. Referendumā lūdzu piedalāties šajā referendumā un kaut kādā veidā kaut ko vismaz mainiet šajā valstī. Tāpēc arī jūs šo redzījumu skatāties. Par uzturēšanas atļaujām mēs viņās tā kā turpināsim. Reklāmas pauzes mums šobrīd nav. Spirits and wine. Pārsteidzoša iepirkšanās. Netērē laiku. Tērē naudu. Suņu būda. Vau! Wow. Lolita, man ir jautājums tev par to, nu, par to, teiksim, Citadeli, vai ne? Mums tagad ir pārdodam Citadeli. Pareizi? Re, kur ir Citadeli pielikta? Tad bija kā, bija Pareks banka, vai ne? Tagad Citadeli. Valsts noslēpums uzlikts. Valsts noslēpums, īsāk sakot, tas, kas tagad pērk Citadeli, man, Godman stāvēja tur, kur tu, teica, ka mēs esam ielikuši 900 miljonus latus, nevis eiro, lai to Pareks izvilkt ārā. Tagad mēs viņu pārdodam par cik naudā? Par 130 eiro miljoniem? Nē, nu tad bija publiskots, vai ne, ka par 113 miljoniem 113 eiro, miljoniem jeb 80 eiro, miljoniem lati. 80 miljoniem lati, bet mums, kas to pērk, ir kaut kāda paskastes firma, kas atrodas Amerikā, kas ir tā kā, nu, kā tas saucās? Tas saucās Kidaļņiks, Lolita, vai kā? Kā tad? Tu zini, pa ko ir runa vispār? Kas ir? Tu nezini, kas ir Kidaļņiks? Es tev pamācīšu. Tātad tā ir tāda paskaste, kas atrodas, varbūt, tas ir tā kā, nu, No offshore uzņēmums, viņš ir Amerikā, milzīgā ēkā, kur ir vēl 3000 pastkastes tajā pašā mājā, bet uzņēmums tur neatrodās. Pilsētā runā, ka nu, tas pircējs tepat Latvijā vien arī atrodās. Tā kā, Ivar, mēs teiksim, ja negribētu šo Citadeli pārdot, mēs tad ko? Nevaram pat neko darīt, jo mums pat nu, tagad mums būs 130 tūkstoši balsis jāsaniet priekš referendumu, lai mēs tātu, ka esam balsot. Tas ir likuma ierosināšana. Nu, mēs neko nevaram darīt. Vienotība ir laba. Pietiekam, ir ok. Ok. Jā, Ivar. Nu, šajā gadījumā, teiksim, te, ko deputāti brēc, ka nav naudas, nav naudas, no šī klasisks gadījums, es kā, tā, paga. Kā varētu naudu dabūt gadījumā, ja banki jāpērdod, jo viņas īstā cena ir daudz lielāka. Bet kas saistās ar šo offshore firmu, tā ir Delavera. Un viņi reģistrēti tādī pat adresē, kur bija reģistrēts Baltijas Amerikas uzņēmēja darbības fonds, kas tālāk reģistrēts bija Antonijas ielā 7 šeit Rīgā. Un šajā gadījumā šo reizi Antonijas 7. Un šo darījumu tātad no Citadeles puses tātad pavīdēja, kad formēja Klaus Vasks, kas savulaik darbojās darījumos apkalpojot Baltijas Amerikas fondu, un darbojās vēl citi cilvēki, un tad būtībā nu, rodās iespējas, ka tas ir ļoti tūs cilvēks vienotībai, būtībā vienotības Jā. Galvenais sponsors. Prudentija ir pazīstams vārds. Ir pazīstams. Kāpēc nu, Prudentija ir tur, kur viņi ir, un kāpēc daudzi visi šie tās lietas, kas viņiem ir tā kā jātīst, ir Baltics un tā, viss bez konkursa notiek, un tā, kāds sakars varētu būt? Nu, man tad vajadzēja sagatavoties par katru konkrētā soļā. Okay. A, tu nevar tā vienkārši tā? Nē, nu, zini, jūs tā, es atvainojos, tu tā jā, vari. Jā, es tu zinu. Tu tā vari, jā. Nu, es nevaru staigāt pa pilsētu kaut ko saklausīties jā. Un tāpēc, un nākt kaut ko mūdēt. Nu, jā, tāpēc vajag nu, nākt un mūdēt. Ja mēs sarunājam, ka mēs runājam par konkrētu tēmu, es sagatavojos, jo galā tu man teici, ka mēs nākam izglītot. Mēs nākam, publiku. mēs arī es uz to sagatavojos. Pēc tam pasties komentārs, ja, pēc šīta video, vai mēs neizglītojam publiku. Es ļoti ceru. Dāmas un kungi, Zaķis. Saimes deputāts Dzintars Zaķis. Viņš pārstāv partiju Vienotība, kas vienmēr sludinājusi tiesiskumu un augstu morāli. Taisnība. Tiesiskums, augsta morāle. Zaķis. Saimes deputātam Zaķim nav gribējies personiski maksāt pievienotās vērtības nodokli, kas šajā gadījumā būtu 8800 un cik tur eiro. Zaķis nopērk Volvo džipu un deputātam Zaķim nav. Zaķis nopērk Volvo džipu un negrib maksāt PVN par to labākus firmu viņu nopirkt un tā. Tas normāli ir? Nē. Kāpēc Zaķis nav nolicis savus pilnvarus un tā kā, nu, nav aizgājis prom no tās? Es domāju, jebkurā citā Eiropas valstī viņam būtu jāiet prom demisija. Tā nepiekrīt? Nu, pēc šādas te lietas. Tā ir viņa personiskā atbildība. Paga, tā ir vienotības, viņš ir arī vienotības seja. Taisnība. Nu, tev neliekās, ka tas ir, nu, šausmīgs spļāviens par to, ko jūs, ka jūs par atklātību, godīgumu?
Tas neliekās un šitās pēbnes nemaksātājs. Bet es esmu ļoti daudz par to izteikusies personīgi. Tagad, izsakies tas, tagad, nu izsakies tas, tagad. Tas, nu? ka Zaķa kungs to mašīnu iegādājās uz savu vārdu Jā. Un to PVN nomaksāja, Jā. Turklāt arī publiski Saimā atvainojās. Ok, bet ja viņu nebūtu pieķēruši, viņš to būtu nomaksājis. To un tas ir normāli, viņš ir atvainojies un, ak, Dievs, jop, mēs ir tā paveicies, kruta. Haralds, zini, kāpēc Zaķis no Latgales startē tagad, ja, vēlēšanās? Viņš ar Matīs kopā no Latgales. Tāpēc, ka Rīgā visi zina, ka viņš ir to mašīnu pircis. Rīgā pa to runā, Rīgā pa viņu nebalsos, Vidzemē pa viņu nebalsos, a Latgalē viņiem cits televīzijas pārēdis interesē. Un no kurienes tu startē? Es startēju no Rīgas. Tur bija apsvērumi. Es no Rīgas startēju. Tāpēc, ka tev te publika, jā. Jā. Var baigi katru reizi, var tur citus močīt un baigi sevi reklamēt. Man vispār Rīga, es esmu Rīga. Baigi krūtājs, džeks ierulē, visi tur anonīmi komentē, ej, rulē, baigi forši, vai ne? Kas tev nepatīk, tev skauž? Nē, nu es vienkārši domāju, varbūt nākošajās vēlēšanās es arī sev tādu mazu rādio uztaisīšu. Tad nevis soli, bet ne, dari. Nē, es domāju, es dari. Esmu radošs cilvēks. Tu esi radošs cilvēks. Haralds Velmers arī ir radošs cilvēks. Liepājas metalurga, maksāt nespējas. Kāpēc tev vajag kandidēt? Klausies, Lolita. Turpini strādāt kā žurnālists, man tu neļauj domu pabeigt. Tas nav godīgi. Nav godīgi. Dzīvē viss kaut ko skaries. Skaries, es tev pasparināju kaut ko. Pasaka kaut ko. Tāpēc, ka tu esi izslēgt ārā, viss. Skaties, Haralds Velmers, viņš ir Liepājas metalurga maksātnespējas administrators. Šobrīd viņš ir pārdevis Liepāja metalurga ostu Liepājā. Lato Laps šodien bija rakstījis Delfos par to, ka viņš ir pārdevis viņu par 150 tūkstošiem eiro, kas ir tā kā pusotrs Mercedes. Tas ir šausmīgi lēt priekš ostas, kaut vai Lipmans ir laikam, manuprāt, piedāvājis 550 tūkstoši eiro. Tādā veidā tās lietas viss notiekās. Maksāt nespēja, prudentijā, tur vēl šitie te visi, vai ko mēs varam te stāstīt. Es tā lieku atpakaļ mikrofonu, tikai nesāc čīkstēt. Ja? Tā. Es uzskatu, ka tā bija sešķi. Tu atkal sāc šīkstēt, Johaidī. Man ir jautājums par to, ka tad Haralds Velmers, ja? tas ir, skaties, kā tas izskatās. Tu saki, mēs cilvēks neaizglītojam. Nu, reku, cilvēks saka par referendumu. Nu, cilvēki tagad uzzinājuši to lietu. Ir sāks kaut kādā veidā kaut ko bakstīt. Nu, nav jau viņi neko uzzinājuši. Nu, kā nav? Viņi tagad nusīsies vēl. Mēs esam kaut kādu video. Paviršu histēriju šeit Ivar, tu runā paviršu histēriju? Nē, nu, Ivara kungam nebija iespēja izteikties. Viņš nebija pateic, iespēja juridiskai argumentācijai. Mums nebija tāds. Tu runāji par uzturēšanas atļaujām, kur firmas joprojām apkalpo šos te... nerezidentus, dod kredītus un tā tālāk. Tā bija taisnība. Tā ir mums tā ir valstī tāda kā, nu, bīstamība. Saprotiet, šai sistēmai, šai imigrācijas politikai, kas mums vispār saistīt ar uzturēšanas atļaujumu, ir ļoti daudz risku. Es varētu tev stundām stāstīt par dažādām tēmām. Nav, tas ir... Īsāk. Ir bīstamība. Īsais ir bīstamība. Faktiski mēs konkurējam, tā ir kredīta konkurence, kas ir vispār zināma. Lieta otrs ir, faktiski mēs runājam par nerezidentu naudas ieplūšanu Latvijas bankās, par ko jau tika... Un tā nauda nemaz nepaliek Latvijā, kā tu teici, Ivar. Jau tika brīdinājusi, gan starptautiskais valūtas fonds, faktiski par to ir brīdinājuši. Uh-huh. Mēs esam ļoti neveselīga, ļoti slima procesa vidū. Tad tas process būtu jāaizliedz, ja? Nē, taisni šajā gadījumā, ko šeit piemīlēja, un kāpēc mēs arī ļoti... Vismēr gribēju Lovīt Čigānu dzirdēt. Jautājums ir par godīgu likumdošanu. Tad šobrīd nav pieņemts lobija likums, nav sakārtot vēlēšanu likums. Tad Saeimā deputāts skraida, kur pagadās. Tad ir koalīcijas padoma, kas dod kā balsot savu sponsoru interesēs. Būtībā... Pirms kara arī bija Juris Sinaisks slavens, tad ir rakstīts, kad ir jāpredz gadījums, kad iespējams Saeima paliek korumpēta. Nu, tā kā 40. Gadā nobalsoja pievienoties padomu savienībai, un tauta ir jābūt tiesībām ietekmēt. Un šajā te gadījumā jūsu šis lēmums, vai ne, piesadzoties, no sākuma jūs uzkrinājāt histēriju, vai ne, apsūdzējāt nacionālā šķeltniecībā, paši piereģistrējāt Lindermana partiju, vēl papildus to uzkrinājāt. Tad te notiek provokācija, un šajā gadījumā es vēršu cilvēku uzmanību,
ka bija 39. Gadā Hitlera Staļina līgums sadalīt Eiropu. 45. Gadā tad tika noslēgts Ivar, ir sūdi, līgums. Ir skaidrs, kad 2014. Gada 31. Janvārī apstājās Latvijas pulkstenis, ne jau vēl viņi salikuši to 15. Gada 1. Janvāri. Tur būs pilnīgi cita tiesiskā situācija, citi starptautiskie līgumi. Lai tā nenotiktos, mums ir jāiet un jābalso tā, par ko mēs tad trijiem soļiem runājām. Pareizi? Atbildi pareizi? Jā. Ok, Ivar, stop, tas tev ir no lielākā, Lolita klausies, kā jāreklamē, ne? Lielākais un labākais alkohola preču tirgotājs valstī, spirits un vaina. Tas tev, lūdzu? Tas tev ir no Amerikas. Ņem ciet, Kentucky Bourbons. Vai tu esi kaut ko, Lolita, dzirdējis pa Zviedriju? Atkal tu man nedzird, mēģināsim skaļāk. Vai tu esi kaut ko dzirdējis par Zviedriju? Kāda ir Zviedrija? Es runāju zviedriski. Tu runā zviedriski. Es studentu gados jā. Pelnīju naudu tulkojot zviedriski. Es tev ļoti priecāju. Es esmu vai Zviedrijā mācījusies. Tu parunā zviedriski? Vaviļdusēja. Siljelain. Siljelain. No, vēl kaut ko pasaka. Ko man ko tu vēl mācījies? Nu, pastāsti, ko tu redzi uz galda? Zviedriski? Nē, čigāniski. Nu, sarulačais. Čigānis, tu māki runāt? Nē, es nemāku. Sarulačēs ir visi kārtībā. Tātad Zviedri ir populāra to, ka, teiksim, viņi vienmēr slalomē. Viņi vienmēr izvērās tādas diplomātiskās situācijas, ka mēs kad bija tajā no, pašā taisnība. Laikā, pa ko tu runā? Lolita. Vienkārši nav Lolita. Taisnība. Tad viņi, teiksim, izdeltos latviešu sārā. Viņi vienmēr tā kā, šitā te lavierē. Un līdz ar to, tev kā vienotības pārstāvei, kas runā taisnība tikai vienīgi, tev ir akvavīts no, skaties, Lolita, no lielākā un labākā alkohola tirgotāja valstīs priecam vainu. Ņemsiet? Nē, tu esi, paldies. Neņemsi? Paldies. Mums paliks vairāk. Sveicinīgi, paldies labi. Tieši tā, uz veselību. Ok, paldies. Klausies, Ivar, man tev ir, kā tev, našanīca, Eva, tas tev, no suņa būdus. Paldies. Karkaklā, viens tev, otrs ģimenei, ja tev kaut kas notiekās, jo šīs tēmas, ko mēs te runājam, Ivar, tas ir tev. Lolita, tev nebūs. Es saprotu. Saproti? Mm. Tāpēc, ka, nu, nebūs. Mm. Bet tev būs. Tev būs vīns. Es nē, es varbūt tev atpakaļ ar tu dāni. Tu negribi varbūt akvavit? Nē, man pietiek, ka tavs maida viskārt. Nu, beidz, nu, tev ir jāņem. Tavs. Tas ir vīniņš no Spānijas, speciāli domāts uz Norvēģiju. Nelietu. Man miedziņš nāk un es momentu aizmēju. Ok, īsāk sakot, bīstamiem ir tāda, ka mēs te pa Prudentijā atrierinājāmies. Prudentijā Kārlis Krastiņš ir dzirdēts tāds? Nevis Krastiņš, ja? Lai mirs viņu pīšļiem, bet Krastiņš. Nu, daudz kas ir dzirdēts. Ok, es izstāstīšu. Viņš ir Prudentijā partneris valdes priekšsēdētājs. Viņam pašam ir bijuši nesen, manuprāt, maksātnespējas lietas viņa paša uzņēmumā, kuras administrators savukārt bija Haralds Velmers. Kas iecēla Liepājas metalurgā šo te Haraldu Velmeru? Gandrīz tas pats, kas iecēlt gribēja to Mārtiņu Karsto. Tātad, nu, varbūt tā ir vienotība, ne? Nebija, ne? Ne? Protams, ka tu nezini, tas nekās. Tev mikrofons ieslēdz, tu var runāt. Īsāk sakot, vienkārši domājiet līdzi, jo šeit... Kā jau jūs teicat, te man čigāns saka, ka es esmu, kā tu teici, histērisks, jā, un staigāju pa ielām. Es domāju, ka tev vienkārši bišķiņ skauž. Jā, nu droši vien, bet daudz kas skauž. Nu pasaka, nu tas ir normāli, ka dzintērs nemaksā nodokļus PVN, viņš atvainojas no saimnes ribītas, un ir okei, viņam nav jānoliek mandāts tā kā savējies, un jāiet prom, lai viņš iet savā biznesā un tā tālāk. Nu tev neliekas tā? Tev kā juristām tas ētiski neliekas? No šajā gadījumā jebkurā civilizētā valstī momentā būtu atkāpies novicis mandāts. Protams, protams. Pie tam šeit vai ne, ir partijas saraksts, un es nesaprotu, no kā deputāti tā, kāpēc viņiem ir tāds savtīgums, tāds neic pret saviem līdzbiedriem, atstāja savu vietu, nāk tavs biedres priekšā. Nekas jau nemainās, ja jau runīja pa ideju. Nu, jā, nu. Tāpēc viņš arī balso manuprāt no tās Daugavpils sarakst. Dāmas un kungi, paldies viesturam Tamužam, kurš turēja savu vārdu un tiešām arī atbalsta suņu būdu. Paldies RK birojam, kur rūpējās par to, lai neaplaup Latvijas valsts. Kā tas saucās? Lai mūs neaplaup, viņi liek skaitītājs un visādas siltums sūknes, spirits un vaina. Protams, Lolita. Vai nav tā, ka, nu, Lolitu vienotības schēmotā izmanto? Un tā radās jautājums.
Nav tā, ka tev jūties izmantota. Nē, es nejūtos izmantota. Labi. Vai, Ivar, tev ir kāds jautājums, ko tu man gribētu pajautāt? Es gribētu pajautāt vienotības frakcijas vadītāja vietniecei. Jā. Tātad Dievs dod cilvēkiem iespēju labot kļūdas. Un šajā gadījumā tā ir fatāla kļūda. Ko jūs esiet ar šo aizliegumu izdarījuši. Tad domā par to referendumu. Jā, jā. Tad ir pieņemts šobrīd tā preambula. Būtībā nav nekāda vajadzība. Nu, tā ir histērija, kas toreiz bija, ka Krievi nāk un tā tālāk. Nu, viss ir beidzies. Tad varētu atjaunot normālu civilizētu saimas darbību un saimas kārtību. Nu, saima pati. Pieņemiet, labojiet to likumu. Kāpēc, par tautas nobalsošanu? Kāpēc jums tagad vajag, lai tauta... Bet saprotiet, nav nekāda aizlieguma. Nekas nav aizliegts. Šobrīd jūs, ir tikai paredzēts ieviesuši mantas cenzu. Nodokļu tad, maksātāju reiķina uz nodokļu maksātāju reiķina jūs, paraksti. Jūs tas arī ir viss. Nu, nemelojiet, lūdzu. Jūs atkāpāties no konvencijā. Tā nav taisnība. Nē, tā nav taisnība. Nē. Mums ir satversmes tiesas lēmums. Nē, taisnība ir tam, kuram ir zemāka balss. Satversmē ir paredzēts vienas desmitās daļas tagad jau, tad jūs stāviesiet un kritīsiet. Jā, tā sanāk. Viss, klausies, tic man. Kāds ir jūsu novūks pēc jautājumu? Jūs ziniet šī jautājuma būtību. Īsi pasakiet man, jūs esat deputāta kandidāts. Paskaidrojiet man šī jautājuma būtību. Jūs saprotiet? Par to, kas ir aizliegts ar grozījumiem tautas nobalsošanas likumā. Uzlikta maksa politiskām tiesībām. Kāda maksa, cik un kādā veidā? Paskaidrojiet, jūs varbūt būsiet, kāda, es nezinu. Mums parakstu vākšana izmaksās 600 tūkstoši eiro. 600 tūkstoši eiro izmaksās. Internetā? Nē, jūs esat tagad krāpušies, no 1. septembra bezmaksas parakstīšanās nebūs. Tas, ko jūs sakiet, manā balss vai ne tas, vai ne blēdīšanās, jo tur nav obligātais nekas, jūs varat to pieņemt vai nepieņemt. Vienīgais ir šī likuma ierosināšana, un lielā krāpšana šeit ir tāda, vai ne? Ka pirmām kārtām jūs esiet pieņēmuši lēmumu, vai nekad, ja grib ierosināt, te saglabāt vidi vai kaut ko vai māmiņas, tad viņām jāiet prasīt ierēņiem atļauju vai drīkstēt vākt. Tad viņam jāatrod pusmiljons eiro, lai noorganizētu kampaņu, un pēc tam vai ne 155 tūkstoši parakstu jāsavāc pie notāra. Nu, nav pie notāra, tad, kad no 1. Janvāra varēs Latviju jau bet jautājums, jau kāpēc jūs šobrīd neesiet no 1. septembra izpildījuši likumu un ieviesuši bezmaksas parakstīšanās elektroniski? Nu, mēs varam iziet cauri konkrētajiem budžetiem, kas ir piešķirti, lai būvētu jā, šo jā, portālu. Jā, nav tev naudas atkal valstsējām dienās uzbūvē, visu skaits nekam nav naudas. Šim ir piešķirti ievērojami līdzekļi. Man tās summas arī reizēm ir likušās pa lielu, un man liekas, ka tas ritms kādā veidā tiek veidot iespēja parakstīties Latvijā LV arī nav diez ko steidzīgs un labi, atstāsim jautājumu atklātu, tāpēc, ka, Ivar, ja tev liekas, ka te kaut kas baigi jāpaskaidro, nav. Skatītāji nevajag uztvert par idiotu, viņš ļoti labi visu saprot. Eva, atvaino Rita, tāpēc tevi divi vārdi, tic man. Tad tu saki, pirms, zini kā, pagaļ, Loli, kas tev skalo smadzenes? Es varu paskaidrot, kā es skaloju matus. Nē. Smadzenes ir zem matiem, jā. Tiešām. Nu, jā. Ja? Nu, tur galvaskaus pa vidu vēl varbūt dažiem ir, jā. Nu. Mm-hmm. Kā tu skalos matus? Kas tev, nu, kā ziniet, tu ir tāds jēdziens kā pielādāts jautājums. Neziniet tādu, neesat dzirdējuši. Ja? Šis ir pielādāts jautājums. Māci mani. Prezumējat, ka man kāds skalos smadzenes. Mm-hmm. Jā. Otrakārt, jūs prezumējat, ka es esmu tāda dura, ka man var skalot smadzenes. Jūs esat dura? Nē. Nē. Dabriošties. Jautājums. Faktiski komments. Mani biedē, ļoti biedē esošais politiskais diskurs. Mani biedē tas, ka normālas lietas tiek apzīmētas par radikālām lietām. 2010. Gadā es faktiski tā atgriezos Latvijā ar domu, ka es te palikšu. Un es atklāju, ka skolu pāriešana uz latviešu valodu, kas jau 90. Gados bija paredzēta līdz 2004. Gadam, 2010. Gadā bija kļuvis par fašistisku un radikālu priekšlikumu. Un šādu apzīmējumu lietoja ne tikai saucamās krievolonīgās partijas, bet tie, kur uzskata sev par liberāļiem un valstiski domājušiem cilvēkiem. Šobrīd man ļoti biedē tas, ka šī ļoti slimā prakse tiek uzskatīta par normālu par uztriešanas Ko daram? Ko daram?
partijām, es gribētu teikt, reāli filtrēt savas politikas. Bet viņas runāt pēc mēnesi, ar cilvēkiem. Jā. Es šovasar runāju ar ļoti daudz cilvēkiem, kas vispār nav saistīta politika. Tieši tā cilvēki, es jums piekrītu, profesori, cilvēkus nevajag uzskatīt par idiotiem. Idioti. Bet tikai to teica šis profesors. Piedod, bet, jā. Bet, nu, un tu arī visi labi. Runi par to, ka tad ko darīt? Viņi pēc mēneša jaunas vēlēšanas. Ja mēs šos te pašus visus vēlam atkal iekšā, visas tās te rēnes turpinās, viss tā patās vien būs. Ivar? Jā. Nē. Pilnīgi skaidrs, vai ne, ka šī partija nepilda to, ko viņa apņēmas. Skaidrs. Tad, katrā ziņā mēs turpināsim šo te diskusiju, atvērti jautājumi. Lolita, varbūt tiešām to akvadīt? Akva. Negrib paņemt to akva. Nu. Nē, paldies. Bet mēs tev vajadzētu šodien iedzert noteikti. Kāpēc? Nu, man tā šķiet, nē. Nē, es akva. Par sevi tik augstās domās. Kāpēc? Es esmu redzējis vēl daudz sliktākas situācijas. Kādā ziņā? Tāpēc, ka, nu, zaķis kož? Zaķis? Jā. Zaķim ir garas ausis, neesmu redzējis. Varbūt ar ausīm var viņa kādu nobakstīt. Zaķim ir garas ausis, zaķis koši. Dzintars, zaķis arī koši? Neesmu redzējis. Varbūt savā pusdienas maizītē koši, droši vien, ka koši kādreiz. Tu kā izlieferē visu laiku, vai ne? Labi, daram tā, ka... Jo, tu vari un es ne? Tu vari, tad davai turpini. Nu, es taču, redz, bet tu man slēdz mikrofonu ārā. Tāpēc, ka tev nesanāk. Nu. Ak, tā man nesanāk. Dāmas un kungi, mēs esam jau gari, mēs tiekamies atkal pēc nedēļas. Vēlreiz saku, dalaties ar šo te raidījumu visos sociālajos tīklos, tāpēc, ka mums vairs neviens cits nepalīdz, kā tikai vienīgi jūs paši. Pareklamēt savus sponsorus. Jā, lūdzu, balsojiet par mani. Būs jaunās vēlēšanas, balsojiet par mani. Es esmu Rīgas sarakstā no reģiona apvienības. Pēdējais, pats pēdējais, lai vieglāk būtu atrast, jā? Lolita, domā par tiem lakatiņiem un mācies zakt vairāk. Saprot, tā kā tev kolēģi to dara, manuprāt. Dāmas un kungi, vispaldies. Skaties. Pau! Redz, šitais pirkstiņš, svēta lieta. Ejam tālāk, noklausīties dziesmu. Paldies jums. Dod man roku. Pēc tam iedos. Kūtiet Lolita, es atvainojos. Lolita Pirgos un ievus Lolita Kūrves Lolita Spēka Tev Paņem Lolita negrib krekliņu, nezinu kāpēc. Ļoti smūks krekliņš. Viņa neko no manis negrib ņemt. Ļoti cienījams cilvēks. Lolita! Latvija! Kungi! Pametiet savu godu un naudu!